Pēcspēles preses konferences pēc mača starp RFS un Ventspili. RFS uzvara 1-0, ar mums kopā Igors Kičigins, FK Ventspils komandas galvenais treneris. Igor, jūs komentārs pēc šodienas mača? Ну, комментарий такой. Первый тайм сыграли неактивный. Практически мало что получалось в атаке. Играли в основном поперек и назад. Второй тайм сыграли более активно вперед. Да, были подходы к штрафной, да, до момента, к сожалению, не доходило, да, в нашем футболе сегодня. Да, так, опасные моменты у нас Юра Ткачук, да, ударами из-за штрафной, да, с дальней дистанции, да, имели мы только. А так через фланги, да, неактивно играли. Ну и в обороне, да, допускали ошибки, которые привели к голу со стандарта, да, и к тем моментам, которые были у наших ворот. Да, Влад справлялся в некоторых эпизодах, да, с этими моментами. Да, где-то нам везло, соперник не попадал, да, но в целом так. Tie iztulkojums, pirmais puslaiks bija neaktīvs no Ventspils puses, piespēles bija vai nu atpakaļ, vai nu šķērsam, otrais puslaiks jau bija aktīvāk, taču arī līdz momentiem netika, komanda spēlēja caur flangiem retāk, momentus, ja bija, tad tie bija Talstina Jurīta Kačuka izpildījumā, savukārt aizsardzībā arī bija kļūdas. Standarts nenosakts, vēl bija momenti, kur pretinieki neizmantoja, kur Vladislavs Lazarevs arī glāba komandu, un līdz ar to arī zaudējums 0-1. Противоатакующие действия, может быть, немножко можете характеризоваться, где что не получается, открывание, там, забегание, позиции неправильно занимают или просто брак с мячом, где основные проблемы? Ну, в первом тайме и брака очень много было, да, мы, скажем, из обороны, развивая атаки, очень много потеряли мячей в центре поля, да, у нас и нападающие, и там, в опорной зоне. Да, но и само развитие наших атак, да, оно должно быть активнее и должно быть вперед во фланге, да, куда должны быть скорости, да, и мяч туда должен доставляться, да, но мы не всегда этим пользуемся, да, но первый тайм показал, да, разницу, когда практически этого не делали и шансов вообще не имели у ворот соперника. Да, второй тайм стали играть более активно, именно вот так, как я говорил. Да, и были у штрафной соперника, и стандарты зарабатывали, да, и пытались доставить мяч в штрафную площадь. То, что там не добирались до, скажем, в створе ворот, до мяча, да, соперник справлялся с этими передачами. Но мы уже играли, да, у штрафной соперника, да, уже имели шансы, да, довести до момента, до удара эти ситуации. Да, в целом. Показалось, что крайние защитники Малович и грузинский игрок Бачашвили, что акцент делают на защиту и мало подключается. Это боялись РФС? Да, знаем, что атакующая линия у РФС, она сильная, да, и скоростные качества хорошие, и умения есть у нападающего, и в подыгрыше играли. Но еще раз, по первому тайму, да, он у нас не получился, да, если говорить. Да, во втором тайме и один, и другой защитник стали играть более активно, да, в атаке, да, но имели небольшие шансы. Еще вопрос про выбор основного состава, про центральных защитников. Почему Дмитрий Литвинский не попал в основу, скажем так? Ну, Дима прошлую игру, скажем, сыграл, ну, ниже своих возможностей, да. Может, гораздо сильнее играть, да. Может, подустал. Поэтому у нас не только Дима Литвинский футболист в команде, да. Есть и другие, которые также, да, имеют шанс выходить на поле и
доказывать свою состоятельность. Как... Можете прокомментировать, какая ситуация с теми игроками, которых нет в заявке? В первую очередь хочется упомянуть Махновского и Летчикова. Ну, насколько я знаю, по... от наших докторов у Махновского недомогание со спиной, да, у Летчикова там семейные проблемы, да, он пока, скажем, решает их, да, как справятся, один со здоровьем, другой со своими семейными делами, да, они в команде, они члены команды, да, игроки этой команды, да, будут готовиться и выходить за клуб играть. Про вас самих, может быть, ожидали, что после такого долгого перерыва вернетесь главным тренером высшую лигу. Как себя ощущаете в этом качестве сейчас? После долгого перерыва... Именно к тренеру высшей лиги, да. Высшей лиги, имеется в виду. Высшей лиги? После транзита. Да нет, как-то, ну, конечно, здесь и уровень серьезнее, да, и футболисты уже умеющие, так что, в принципе, нормально, справляться стараемся, да, как получается, не все получается, к сожалению, да, здесь вот и по этой игре, да, так, нормально. Откуда, продолжая этот вопрос, откуда Игорь Александрович появится в тяжелейший период? Ну, кому сейчас легко? Да, здесь... Но легче всего, да, так, ласты склеить, и, да, здесь нет. Стараемся и работу делать, и ребят, скажем так, находить как-то... Да, и слова, да, но и самое главное, сама команда и ребята, ну, не все получается так, как хочется, да, но там, в плане отношения, да, в тренировочном процессе, да, в играх, ну, по самоотдаче, по правильному отношению к делу вопросов. Мало кому есть. В целом так. Виктор Смороз, спецспелс пред Вентспилы. Виктор, тавс комментарс пред шудец матчу. Сварīgi trīs punkti. Ja dominējam spēli, visu spēli, bija ļoti daudz iespēju, tādi bulīti. Neiesi tam, ja, un tāda bija nervozitāte. It kā pretiniekam nebija daudz iespēju. Man liekas, vispār nebija izņemot tas... sitieni no distances. Ļoti labi, ka aizsardzība ir nulē. Labi, ka esi tam vienos vārtus, beidzot no standarta situācijas. Tas arī ļoti priecē. Ja, un strādāsim, lai kaut 50% realizācija būtu. Tagad pastiprināti trenēsiet bullīšus treniņos? Skatīsimies. Cik ļoti galvotnē nervozēja, kad kaut ko vēl cenšās pretinieks darīt, tur bija standarti viņiem? Jā, es jau teicu, ka nervozēju, jā, it kā tādi mači var notikt, un jau līdzīgi bija arī Ventspili, bet tā nebija tāda mūsu dominance, un pagājušā gada arī bija tāda spēles, kur mēs zaudējām no standarta situācijām, beigas, un viss var notikt. Tāpēc, protams, ka es nervozēju, it kā nebija 550 iespēju iesist, bet bija, man liekas, 5 tādas 100% bija. Izņemot momentu realizāciju, tev vēl ir kaut kādas pretenzijas pret komandu par sniegumu bez bumbas, ar bumbu vienalga? Jā, protams, ir pretenzijas, un mēs par to pārunāsim, bet... Redzēju, ka ne līdz galam mēs izpildījām to, ko mēs plānojam izdarīt, ja, īpaši uzbrukumā. Redzēju, ka nebija daudz emociju.
jo iepriekšējā spēlē bija tāda ļoti emocionāla. Bija daudz izmaiņu sastāvā, varbūt tas arī ietekmē. Protams, ir dažas pretenzijas, protams, skatīsimies spēli, ja, un tad sapratīsim, kur ir tādas mūsu kļūdas vai spēlētāju, vai kas ir jāpastiprina. Bet, protams, neesmu pilnīgi apmierināts ar mūsu sniegumu. Varbūt arī tā pārējā no sintētikas, ja, jo tagad bija tāds, nebija tāds labs laukums, kur mēs trenējāmies, varbūt tas arī ietekmē. Domāsim. Sacīja par emocijām, bet vai par Emersonu var kaut ko sliktu pateikt, jo izskatās, ka viņš ļoti, ļoti vēlas turpināt savu, ko viņš izdarīja Valmierā, ļoti daudz bija ar bumbu, radīja daudz iespējas, un nu, viņam acis izskatās, ka dek. Nu, man liekas, ka ne līdz galam. Tas bija tā, kā iepriekšējā mača vai otrajā puslaika pret Rīgu. Jā, viņš malacis, šodien man nav pretenziju pret viņu, bet viņš ir ļoti jauns spēlētājs, lai augtu. Jā, viņam katra spēle jādod 100%, nevis 90%. Bet šodien, jā, liekas tā, ka pretenziju pret viņu mazāk nekā pret dažiem spēlētājiem uzbrukošiem spēlētājiem. Tad nākamais jautājums par Vilelu. Izskatās, ka viņš nejūtas tik labi šajā RFS futbolā, jo Ventspilī viņš varēja daudz ko darīt viens pats, individuāli spēlēt. Šeit viņš spēlē komandas labā, bet nevienmēr tās piespēles sanāk. Un, nu, nav tajā stilā, man liekas, kā RFS spēlē. Kā tu komentētu viņa sniegumu? Nu, es negribu tagad komentēt. Man jāpaskatās, vai tas strādā, par ko mēs runājam. Protams, ka mēs gaidām no viņiem labāko sniegumu, ja, un domāju, ka viņš vēl paradīs to. Pastāstī, kas ir Roberts Savaļnieku, Darko Lemaiču, kāda ir viņa situācija šobrīd? Nu, līdz galam vēl nesapratams situāciju ar Robertu. Domāju, ka viņš jau drīz būs ierindā, bet runājot par Darko, viņam ir savainojums, potītes savainojums, spēle pret Valmieru. Bija tāds sitiens, un tam tur ir lūzums, ja, tam atkartojamies, redzēju, tas bija, ja mums būtu vārta, būtu sarkana kartete, kartiņa, un es domāju, ka mēs uz dažu laiku viņu pazaudējam, ja. Tad uzreiz par šo tēmu turpinot, par centra uzbrucējiem, Marko Regža, kā izskatās, nu, nav izpelnījies tavu, teiksim, uzticību Kuadio spēlē, vai tu redzi vairāk par reāli vienu opciju Kuadio? Nu, labi, vēl ir Kalaps, bet arī ļoti maz ir spēlējis, bet, nu, ja runājam par spēles laiku, tad vienīgais Kuadio ir spēlējis. Nu, tagad Kuadio izskatās numur viens, ja, ja runājam par uzbrucējiem. Protams, ka mēs reiķinājamies ar katru spēlētāju, kurš ir mūsu komanda, jo pirms sezonā tā bija mana izvēle. Tie spēlētāji ir komanda, tas nozīmē, ka mēs ar viņiem reiķinājamies. Un runājot par Marko, viņš arī, bet nevar būt tā... kad tu vienmēr esi laba forma, ja. Tie ir formas kritumi, ja, it kā nav pretenziju pret to, ka katrs spēlētājs strādā treniņos, un arī runājot par Marko, bet kādu laiku iepriekš viņam bija tāds formas trūkums, ja, kritiens, jo it kā tā slimība, man tā liekas, ietekmē visvairāk uz Marko. Jo pēc atgriešanas tas bija vispār cits spēlētājs. Es vēl vienu pajautāšu tomēr par Petru Marašu un Aleksandru Solovjovu. Pirmkārt, kāda ir situācija Solovjovu veselība, un otrkārt, Petrs Marašs šodien arī daudz ko uzņēmās, arī standartus sita, kad nebija Šimkoviča, un vai var teikt, ka viņa forma, teiksim, ir tāda augšupējoša? Vai runājot par Petru, zinām, uz ko viņš ir spējīgs, un man tā liekas, ka tā pārējā uz no mākslīga laukuma viņam ies pa labu visvairāk, jo iepriekš viņš teica, ka vispār nav spēlējis uz mākslīgajiem laukumiem.
īpaši vasarā tur ļoti grūti viņam, kad silts laiks, kā tas bija pret metu, jā, jo viņš, viņa sniegums tur bija tāds ļoti, ļoti vaišs. Jā, un es domāju, ka tās atgriešanās uz normāliem laukumiem ies viņam tikai par labu, un viņš kļūs vēl stiprāk. Par Solovjovu tagad mēs nevarējam viņu redzēt mūsu pieteikumā, bet zināsim par to, kas būs tālāk ar viņu tuvākajā laikā.